25. septembrī Daugavpils Marka Rotko mākslas centrā notika 16. starptautiskā glezniecības simpozija noslēguma izstādes atklāšana, kas ik gadu tiek veltīts slavenā mākslinieka dzimšanas dienai. Šī labā tradīcija ir pamats aizrautīgam, radošam darbam kolektīvā un iedvesmai, kas tiek smelta no Marka Rotko filozofijas, kā arī pilsētas un Daugavpils cietokšņa atmosfēras. Šogad COVID-19 pandēmija ieviesa savas korektīvas simpozija organizācijā. Tajā nevarēja piedalīties mākslinieki no Lielbritānijas, Holandes, ASV, Vācijas un Polijas, un kopējais dalībnieku skaits samazinājās no 10 līdz 7 cilvēkiem. Tomēr tas netraucēja gleznotāju darbam. Diemžēl nevarēja atbraukt mākslinieki no Lielbritānijas, Nīderlandes, Amerikas Savienotajām valstīm, Vācijas, Polijas, un vienīgi māksliniece no Somijas varēja atbraukt, jo tas bija iespējams faktiski. Un bija arī mākslinieki no Latvijas, ko mēs aicinājām jau iepriekš, jau vasaras sākumā, kas ir kā lūgtie viesi simpozijai. Un tāpat arī mēs aicinājām māksliniekus no kaimiņu valstīm un no Lietuvas. Ielūgumu simpoziju saņēmu pirms 2-3 nedēļām un uzreiz sapratu, ka jābrauc obligāti, nav pat ko domāt. Es biju ļoti iepriecināts, jo es zināju, ka šeit ir ļoti laba vieta un uz šeit nebrauc labi mākslinieki. Viennozīmīgi šim centram ir savs vārds, sava reputācija. Simpozija dalībnieki atzinās, ka Marka Rotko mākslas centrs un Daugavpils cietoksnis ir unikāla vieta, lai pilnīgi koncentrētos radošam darbam. Katrs atrod savu iecienīto stūrīti, motīvu vai objektu, kas kļūst par iedvesmas avotu. Apkārtne un pats cietoksnis ir ļoti iedvesmojoši. Es godīgi atzīšos, ka pirms tam es neko daudz nezināju, nec par Rotko centru, nec par Daugavpils cietoksni, bet visas šīs skaistās ēkas un gaisotne patiešām apbur. Ir vietas, kur cilvēki gandrīz nesteigā, bet ir daudz vecu ēku, ir arī savi slepeni nostūri un zaļās zonas. Savos darbos es izmantoju arī materiālus, kurus var redzēt, vienkārši pastaigājoties pa cietoksni. Marka Rotko mākslas centrs pateicas Daugavpils domēju valsts kultūra kapitāla fondam ASV vēstniecībai Latvijā par sniegto atbalstu simpozija organizēšanā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.